Labvakar, cienījamie skatītāji un klausītāji. Baltijas valsti un Latvija konkrēti novembra pirmā puse un 18. novembris pats pa sevi, tie ir ļoti būtiski un svarīgi datumi. Mēs gan daudz dzirdam par tiem pagātni un par to svarīgumu, kas ko tas Latvijai nozīmē, daudz dažādās pārraides. Es gribu to aspektu drusku novirzīt vēl kā papildušu. Šonedien man iznāca, man ņēma interviju no viena televīzijā, un tur bija dažādi jautājumi. Bet viens no tiem jautājumiem bija, vai var patriots kritizēt savas valstā kā vadīt. Mana atbilde bija tāda, kritizēt ne tikai var, bet vajag. Jautājums ir par to, lai tā kritika ir pamatota, lai uzlabotu. Tur jau ir tā lieta, nevis tā, kā bija tur, teiksim, agrākos laikos, nu jā, visi izpilda to, ko priekšnieks saka, to izpildīsim, un ar to skaitās labi. Bet vajag, ja kritizē, tad vajag arī dot savus priešlikumus. Es kā piemēru, kā ievadam, drusku parādīšu, nu, kā piemēru, to militāro pusi ņemot vērā, ka tomēr mēs visi šeit esam karavīri ar ilgāku, mazāk ilgu dienestu pieredzi. Nu, piemēram, kad mēs veidojam akadēmiju, Juris pēc tam arī piedalījies un viss, saprotams, tika izstrādāta virsnieku sagatavošās koncepcija. Tas bija konkrēts priešlikums, kas tika realizēts, kas vispār tika atzīts arī startautiski. Vai es daudz kritizēju un runāju, rakstīju par to, kādiem jābūt nacionālajiem bruņotiem spēkiem. Var tādu sīkāku piemēru. Sauzemes spēki sākumā pat nebija tāda jēdziena. Un kad es piedāvu, manis vēl bija zemesardzes komandiers, mani tur kritizēja ministrs, ko tu gribi nosaukt SS, nu saīsinājums sauzemes spēki. Bija pat tādas sarunās notiek visādas runās, bet piedāvājums bija un viņš galu galā guva atbalstu, bet ja nopietnākās lietas ir, tad budžeta sistēmu mēs mainījām, kāda bija sākumā, 90. Gada sākumā, tur zemesardze, cik naudu izdalīt un tam līdzīgi. Nu, tur gan to budžeta sistēmu mainīt palīdzēja arī, no Anglijas bija finansiste, bet izveidojām jo 5, un tur mēs izveidojām plānošanas, programmēšanas budžetas sistēmu. Kad ilgtermiņā, Raimonds Artur pēc tam strādāja, ilgtermiņā uz 12 gadiem, vidējā termiņa un tam līdzīgi. Tā tika realizēta. Un tā valstīm, kas stājās NATO, pat ir rekomendēts paskatieties, kā Latvijā dara, kā izskatās membership action plan, rīcības plāns dalībai NATO. Vai arī, piemēram, man nepatika, kad es biju štaba priekšnieks, Graube bija komandiers, izveidoja štata vietu komandiera vietnieks, Gaidis Zeibos kļuva komandiera. Un es saču, nu pagaidiet, nu kā tad viņam būs, ko savu štaps atsevišķi? Nu tak neloģiski. Un citās valstīs vispārīgi pirmā persona ir apvienotā štaba priekšnieks. Ne uz to amatu, es gaidiem taisa piedevinās par štaba priekšnieku, es aizēju atradīšu, citā amatā aiziešu. Man tā centās pierādīt, ka štaba un štaps tas ir cits, komandieri ir cits. Nu, pēc tam es uzrakstīju arī militāro tādu stratēģiju vai kā sāc aizsardzības konceptu, tas ir publicēts žurnālā. Un tur es rakstīju, ka komandiera vietnieks ir štaba priekšniekam ir divi vietnieki, viens operatīvos jautājums, viens nodrošinājums, tas ir publicēts. Bija žurnālā publicēts. Nu, viss tas notika. Ja tu strādā arī priekšlikumus un dot kritizē, izstrādā priekšlikumus dot, tad tāds tiek realizēts, tādus var nosaukt vairākus. Es pa to, nu tas pa militāro jomu, bet var ne tikai pa militāro jomu, arī pa citām jomam. Piemēram, nu kas arī vēl nav realizēts, piemēram, dzimstībā. Nu, Latvijas ir slikta dzimstība, jā, pieliksim, tur naudu. Bet es rakstīju tādu rakstu, esmu uzrakstījis, bet ideja bija tā, kad vecāki rūpējās par bērniem, jārūpējas par vecākiem, kad viņi atnāk pensijas vecumā. Tā pensija nebūtu tā primāra, kā viss tur uzskrēja vai neuzskrēja. Konceptuāli tā būtu ieinteresētība, bet ģimenes, lai būtu bērni. Nu, vismaz ir es devu priešlikumus, ne tikai tā kā tur, kad sacīt, jā, mums mazā dzimstība. Vai vēl viena lieta, jā, daži deputāti solīši, bet nedara. Kā viņus atsauk, nu,
grupījumus. Arī mans raksts izmantot blockchain sistēmu, ka katrs var pierādīt, par ko viņš balsoja, un izveidojas klubiņš, tie, kas balsoja, nu kāds grib atzīt, ka es balsoju par to un to deputātu, to partiju. Tur nevar katrs paskatīties. Viņam ir kā bankas karte, tā blockchain sistēma. Un tad viņi var teikt, ja tas deputāts ne, un tas klubiņš apspriež un mēģina atsaukt to deputātu. Tu vai nu partijai saka, ja tas deputāts nestrādā, lūdzu to nomainiet. Likumā tas nav ielikt, saprotam. Es runāju vairāk par to, kad principā vajag dot arī kaut kādus risinājumus. Problēmu ir daudz, kritizējis, es visu laiku esmu dzīvē kritizējis, bet saviem kolēģiem arī dot jums izteikties. Es zinu, Raimonds Rubluskis, viņam ir tur savs skatījums par to, kas tā notiek, tās aktualitātes, kas šodien ir. Un, ja iespējams ir kādi priešlikumi, tad lūdzu, Raimond, lūdzu. Jā, paldies, labdien. Es sākšu ar to, ko tu teici, Kārli, par tavā intervijā par patriotismu vai patriots var kritizēt valdību. Es domāju, ka patriots nevienmēr nozīmē idiots vai muļķis. Tas nenozīmē, ja tu esi vienkārši idiots un nekritiski izturies pret jebko, ko tev valdība bāž televizorā, nu tad piedod, tu esi nevis patriots, bet idiots. Vai muļķis, vai nu kā tev labāk patīk. Man ir kaut vienkārši divi piemēri. Es nepateikšu, kurš ASV rakstnieks, bet viņš 19. Gadsimtā izteica, manuprāt, ļoti precīzu frāzi, ka patriotisms ir neliešu pēdējais patvērums. Nu, tātad, kad nemāklīgs neliec novec valsti līdz kliņķim visādu savu lietu dēļ, tad viņš apelē pie patriotismu. Ka, nu, tas arī balstījās vairāk uz armiju, ka karavīriem nav maizes, nu nekas jāpaciešās, patrons nav pievestas. Arī mēs esam patrioti, mums vajag to visu paciest, ka vaina ir nevis neizdarīgos ierēģņos vai nekompetentā vadībā, bet attiecīgi visiem ir kaut kas jāizcieš un kaut kas jādara. Tā kā tu izdomāji, nes, tas ir globāls tāds teiciens, un vēl viens teiciens par patriotismu, ir sekojuši, ka patriotisms tas ir argumentēts un pamatots viedoklis par to, ka pēc mēs tik ļoti slikti dzīvojam. Ja, kad viss stāsta, nu, ka viss ir zinātnieski pamatots, viss ir ļoti pareizi un tā tālāk. Ja mēs runājam par to, kas ir konkrēti jādara, es jau to esmu vairākas reizes teicis un es vēlreiz varu atkārtot. Pirmkārt, ir jāsāk ar satversmi, ar konstitūciju un jāsāk ir ar viss, teiksim, būtiskākajiem valsts pārvaldes institūtiem un organizācijām. Tātad pirmkārt, ir jābūt tautas vēlētam prezidentam, kurš teiksim, tiek nominēts kaut kādu pusgadu līdz vēlēšanām, kurš ar citiem prezidenta kandidātiem braukā pa Rīgu, Vidzemi, Zemgali, Latgali, piedalās debatēs, viņam tiek uzdot jautājumu, sākot valsts aizsardzību, beidzot demogrāfiju un visu, kas ir pa vidu. Un tad arī cilvēki redz, nu, ko viņš vispār, kas viņš izskatās, kā viņš runā, ko viņš runā, ko viņš zina. Nu, tā arī izkristalizējās šis te valsts prezidents. Otrkārt, nu, protams, ka tas nenoliedzami seko arī satversmes izmaiņas, kur tiek palielināta arī prezidenta vara un ietekme iekšpolitikā. Tātad mums ir pietiekami daudz piemēru arī Eiropā. Mums nevajag obligāti skatīties, teiksim, uz Krievijas federāciju, Baltkrievi ir tāda paša piemēra ASV vai Francija vai vēl daudzas valsts, kurā ir šādi, teiksim, piemēri. Trešais priekšlikums tas ir vismaz daļai mažoritāra sistēma, kur tiešām, tā kā Kārli teica, deputāts tiek ievēlēts no konkrēta apgabala. Un, piemēram, ja tur ir kaut kādas 10 partijas, viņas katra izliek savu deputātu kandidātu, no kuriem tikai viens kļūst par deputātu. Un attiecīgi tiek ievēlēts. Bet tad arī iedzīvotāji zina, ka tas ir viņa deputāts, un viņam tiesības viņa ir atsaukt. Viņam ir viņus jāuzņem, un viņš ir no viņam atkarīgs. Un tas arī viņa nekaunību, zināmā mērā, rezervē. Vienkārši viņš ievēlēts no saraksta, neviens konkrēti nezina, no kurienes viņš vispār izlīdzis un kas viņu tur ievēlējis. Ceturtais svarīgais aspekts ir profesionāļu valdība, tātad attiecīgi man joprojām nav skaidrs, Kārli, kāpēc, piemēram, tev vai Jurim vai man, lai kļūtu par pulkvežiem un ģenerāļiem, vajadzēja iziet neskaitāmus eksāmenus, neskaitāmus testus, neskaitāmus dažādas kvalifikācijas pārbaudes, lai mēs kvalificētos vispār šiem amatiem un pakāpēm.
Bet tur tev, teiksim, vienkārši ievēli jebko, un tad pēc kaut kāda principa, ka viņi nav kur iebāzt, viņi, teiksim, iebāž iekšlietu aizsardzības Saeimas komisijā, un attiecīgi viņš pieņem lēmumus, kas skar tevi, mani, bruņotos spēkus un visu pārējo. Un, mēs atklāti un godīgi varam pateikt, ka viņš vienkārši nekompetences stulbens. Vienkārši tik vienkārši. Tad, ja tev 70% tāda ir Saeimā, nu tad ko tu gribi, kādi tie lēmumi pieņem? Nu, un viss kopumā tā ir nepārprotam personīgās atbildības palielināšana. Es arī šeit skatos no tā paša aspekta, kā mēs visi, nu, tas ir, teiksim tā, visi, kas vada vienības vai vēl kaut ko, nu, viņi saprot, ka viņi personīgi atbild par šo vienības spēku veidu vai bruņotu spēku vadību. Jūs nevarat pateikt, ziniet, man tur lužmetējnieks kaut ko pazaudēja patronu vai, teiksim, degvielu tur nepareizi un, principā, neviens nav vainīgs, ja vainīgs kaut kāds tur seržants Pipkins, ja, bet, nu, visiem ir skaidrs, ka atbild komandieris, lielos vilcienos atbild NBS komandieris, tā priekšnieks, nu, vienības komandieris un tā tālāk. Un es domāju, ka cilvēki Latvijā ir ārkārtīgi noilgušies pēc tā, ka, nu, kāds personīgi atbildēs par kaut ko. Ja, piemēram, mēs runājam, varbūt nobeigumā nesen redzēju tādu interesantu videoklipu, kur ir visas Pavļuta runas ierakstītas, sākot ar šī gada sākumu, kur viņš saka, ka nu, īsi ļoti, ka nekādas obligātās vakcinācijas nebūs, ka Latvija nav totalitāra valsts, ka tā būs cieņpilna izvēle. Brīvprātīga vakcinācija ir fundamentāls vakcinācijas pamatprincips. Es negribu būt par totalitāru valsti. Nu, tad pasaka lūdzu, kā tādam cilvēkam var ticēt. Kurš pusgada laikā maina praktiski savu viedokli diametrāli pretēji, un viņu pat nomatu nevar noņemt nost, tikai tāpēc, ka ir kaut kāda koalīcijas vienošanās un noruma. Viņš tur vismaz vēl pusgadu notradīsies. Tā kā šie ir tie konkrētie priekšlikumi. Jo es uzskatu, ka mēs varam iet citu ceļu mēģināt veikt kosmētisku remontu, nu, respektīvi kaut kāds likums tur pamainīt, varbūt jau kaut kāds detaļas, bet manuprāt, šeit ir jāveic fundamentāls, teiksim tā, valsts pārvaldes remonts, un es apmēram ir nosauc, manuprāt, kādas pārmaiņas būtu nepieciešams, lai mēs mēģinātu nu, situāciju uzlabot. Saistībā ar Juliju Stepaņenko, ja, kā viņu smuki novāca tagad, ja, ka viņu no 15 tādā, nu, negribas to pateikt. Es jau to aizskāris, varbūt tad paturpināšu īsi, jā. Nu, tā lieta, manuprāt, ir, es jau teicu arī neskaitāms reizes iepriekš, vēsturiskā bīstamība ir, ka jūs radat precedentu, ka cilvēku, kuru politiski uzskat, jums nepatīk. Vienkārši teica, ka Saeimā šobrīd kaut kādi 52 mandāti. Šodien viņiem ir, nu, ka mēs skatāmies tos balsojumus, ir apmēram 52-54 mandāti ir koalīcija, ieskaitot KPVL vai kā nu viņi tur saucās, tagad atliekas. Ja? Tātad, un ar šo te nelielo vairāk, un viņi pieņem dažādas lēmumus. Un savodien, šeit, manuprāt, jautājums ir pašā saknē ļoti nopietnas. Kāpēc? Teic, ka šeit nav runa par uzņemšanu darba. Šeit nav, teiksim, tā, ka kāds noslēdzis ar Juliju Stepaņenko darba līgumu, kur viņi, teiksim, pilda vai nepilda. Šeit ir cilvēku tautas ievēlēts, kā viņi saucās, tiešās proporcionālās un tā tālāk vēlēšanās, kurš pārstāv attiecīgi elektorātu, kuram tiek izvirzīti kritēriji, pēc kuriem, manuprāt, absolūti nelikumīgi un pretrunāja, kuriem satversmes un pārējiem likumiem, viņam tiek aizliegts vispār pildīt savas funkcijas. Savoti, kur šeit ir nu, nosacītā tā bīstamība? Pirmkārt, precedents radīts. Nu, pieņemsim hipotētisku situāciju, ka nākošanās vēlēšanās notiek ļoti nopietnas protesta balsojums, kur tagadējā visa koalīcija tiek izmestais bortu. Nu, pieņemsim tādu situāciju. Un pēc tam, piemēram, tieši tāpat politiski, jo šeit arī cilvēki atklāt saka, ka tas bija politisks lēmums, nevis juridisks lēmums, ja, un ka politiskā lēmuma prevalē. Nu, tad piedod, nu, teiksim, hipotētiski un teoretiski nākamā koalīcija pasaka, jūs ziniet, mums nepatīk visi tie, kuri šeit pēdējā Saeimā bija deputāti. Viņi pieņem pretautiskus, pretvalstiskus lēmumus, un mēs viņus diskvalificējam vispār jebkādu piedalīties Saeimas vēlēšanās. Nu, piemēram. Jebkur, nu, mums vienkārši nepatīk jūsu viedoklis, ja? Un viņi teiks, kā tad tā, mums ir tauti ievēlē, notvainot Juliju Stepaņenko, Gobzem arī ievēlē tauti. Un viņi jau teiks, bet tas taču vīrus, nu, bet pagaid,
Jautājums ir principā, nevis vīrusā. Šodien vīruss, rīt vēl kaut kas, ja, un nu, vēsturi jau pierāda. Tikko, man varbūt tāds beidzamais piemērs, ja, ka visi tie, kas vēlas Franču revolūcijas laikā izdomāja giljotīnu, viņi nekad nedomāja, ka politiskā situācija mainīsies, un tikpat taši nosūtīs uz to giljotīnu ļoti ātri un efektīvi. Un viņi paši domāja, nu, ka uz viņiem tas nekad neattieksies, bet attiecās un vēl kā visiem nocirta galvas un visi. Ja. Tāpēc šīs izglītības trūkums deputātiem, viņi vispār neko no vēstures nezinu, viņiem liekas, ka tas viss ir pareizi. Nu, tas var kaut kādā brīdī pret viņiem ļoti nopietni atspēlēties. Visu šī diskriminācija un ignorēšana viss pareizi. Tas ir mans viedoklis. Bet vēlreiz uzskatu, ka visi tie deputāti, ieskaitot Juliju Stepaņenko, kuri tika ar šodienu, teiksim tā, diskvalificēti no Saeimas darba, tas ir absolūti nelikumīgs lēmums. Gan no politikas viedokļa, vēl jau vairāk no jurisprudences viedokļa. Ja cilvēks pēc būtības vesels, viņš ir testēts, viņš nevienu neapdraud. Ja, te ir kauza jautājumiem. Tu galvenais nākamais jautājums, vēl viens visiem šiem te ļaudīm Saeimā. Nu, ja jūs esat 95% gluži kā NBS-ā, 95% teiksim, vakcinējušies. Jūs taču visiem stāstījāt, ka ir pūļa imunitāte, ka no tiem pieciem vairs nav kaidīties, ka visi kārtība. Ko jūs tagad stāstat? Kas paliet? Kādas problēmas? Saprot, tā kā šeit visa šī te melu kampaņa, kas visu laiku bijusi, nu, viņa jau tuvojas tādam milzīgam kraham. Un šobrīd paskaidrot loģiski, kāpēc, teiksim, to, ko tu pieminēji, kāpēc Juliju Stepaņenko un kāda cita nevar piedalīties Saeimas darbā, nu, manuprāt, tā ir vienkārši politiska izreicināšanās. Un atkārtošais, ja būs kaut kāds, teiksim, balsojums, kas radīs pilnīgi citu koalīciju, tad kurš varēs aizliegt nākamajai koalīcijai veikt kaut kādas represijas pret tagadējiem politiķiem, neviens nevarēs. Tieši tāpat tās būs argumentācija. Mēs tā gribam, tas ir mūsu politiskais viedoklis un uzredzēšanos. Tātad vienīgais tiesību zinātņu, ja tā var teikt, eksperts, kurš izteicās par šo likuma projektu, bija tiesībsargs. Viņš minēja to, ka šajā jautājumā juridiski argumenti ir sekundāri. Un pirmais, kas ir svarīgi, politiska izšķiršanās. Jo tiesības sarga minētais arguments par politisko izšķiršanos, kas viņa ieskatā ir iezīmē šo te kopējo virzienu, kurš nosaka deputātu pienākumu sekot valdības izveidotajai vakcinācijas politikai, tādi jādi rādot piemēru sabiedrībai, ir, protams, neatstāja nekādu vietu demokrātijai. Jo demokrātija, kā mēs zinām, ir arī dažādi tiesības, dažādi viedokļu pastāvēšana un tiesības uz to, ka katram cilvēkam varētu būt atšķirīgs viedoklis, un šis viedoklis ir tiešām ietilpts arī tiesības sistēmā, jo, ja mēs zinām, ka cilvēkam ir tiesības uz savu dzīvību un uz savu veselību, viņam ir tiesības uz savu izpratni par to, kādā veidā viņam būtu jāturpina šī dzīve. Ir skaidrs, ka tiem, kas šobrīd virza šo likuma projektu, ir viena doma. Nevienam citam Latvijas valsts iedzīvotājam nav tiesību uz atšķirīgu viedokli vakcinācijas jautājumā. Nevienam. Kāpēc? Tāpēc, ka tie deputāti, kuri pārstāv cilvēkus, kuri iestājas joprojām par brīvprātīgu vakcināciju, uzticoties valdības pārstāvju sacītajam ne vēlāk kā šī gada sākumā. Viņiem vairs nav tiesības uz savu viedokli, un mēs nezinām, vai vispār viņiem ir vēl tiesības pastāvēt šajā valstī, skatoties uz to, kādi lēmumi tiek pieņemti ministru kabinetā saistībā ar ārkārtas situācijas rīkojumu. Līdz ar to, ja mēs redzam, ka Saeimas deputātiem, kuri pārstāv cilvēkus, kuri iestājas par brīvprātīgu vakcināciju, ja viņiem nav tiesības pārstāvēt šo cilvēku viedokli, tas nozīmē, ka demokrātiskie procesi mūsu valstī tiek ļoti būtiski apdraudēti. Mēs redzam, ka mērķis, kuru grib sasniegt lēmumu pieņēmē ar šo likuma projektu, ir tikai un vienīgi deputātu pāraudzināšana, mērķis
deputāta viedokļa maiņas, piespiešana deputātam mainīt savu viedokli, tādajādi ietekmējot deputāta elektorātu. Mēs zinām, ka šīs metodas absolūti nav demokrātiskas. Un mēs arī saprotam to, ka šis likumprojekts ir veltīts jūsu bailēm. Jūsu bailēm, kolēģi, jo jūs ļoti labi apzināties, ka sākot ar 15. novembri un turpinoties šim visam līdz pat 15. decembrim, kas būs jau LS vārti atvērti attiecībā uz tiem darbiniekiem, kas ir nodarbināti privātajā sfērā, jums nebūs vairs kauns jūsu vēlētāju priekšā, tā jūs uzskatāt, jo jūs pateiksiet tā, redziet, mēs piespiedām novakcinēties arī tos, kuri mūsu kolektīvā pretojās. Un tādajādi jūs varbūt mēģināsiet nomazgāt savu sirdsapziņu attiecībā pret tiem cilvēkiem, kuri šobrīd tiek atlaisti masveidā no darba, atstādināti, un visādi citādi viņiem tiek traucēts iespējas saņemt iztiku. Jo ja mēs runājam par tiem cilvēkiem, uz kuriem attieksies visi šie likumi, likums, par ko jūs nobalsojat pagājušajā ceturtdienā, ministra kabineta noteikumi, kurus jūs ražojat nemitīgi katru nedēļu, mēs zinām, ka jūs ar šiem noteikumiem un likumiem jūs liedzat cilvēkiem gūt iztiku legālā veidā. Jūs nevis ierobežojat tiesības, bet jūs šīs tiesības vienkārši atņemat. Jo patiešām man jau nu pārsteidza Julija Stipenenka, viņas darba spējas, cik viņa strādāja, salīdzinot Saeimā, drusku esmu redzējis, kā deputāti strādā, daudzi deputāti, nu tā, viņi tur atrodas mājās, un tad, kad nebija nekāda vīrusa un tamlīdzīgi, un cik viņi un cik aktīvi strādā, cilvēks var piekrist viņas uzskatīm, var nepiekrist, bet pats par sevi aktīvi deputāti, un tie jautājumi jāpiet ļoti akurāti. Labi, tagad es palūkšu Jūri, izsaki savu viedokli par... Jā, paldies Kārli, paldies Raimond par ļoti labu ievadu. Un es arī sākšu ar to, ka patriotisms un kritika ir tās lietas, kas ir cieši saistītas. Un nepārprotami tikai tas cilvēks, kurš vēlas, lai valstī būtu labums, viņš arī izsakās. Un šajā sakarā es varbūt neteikšu to, ko jūs teicāt, bet es gribētu varbūt pieskarties šim jautājumam mazliet arī no cita aspekta. Proti, kā Nacionālo bruņoto spēku pārstāvji, bijušie pārstāvji, mēs ļoti labi zinām, ka diskusija, kritika armijā neļoti pieļaujama. Un kā tā ir saistīta ar pavēļu izpildi. Taču, jebkurā gadījumā, arī bruņotajos spēkos ir ļoti daudz atvēlēts vietas un laika tam, lai cilvēki izteiktu savu viedokli. Par ko arī runāja Kārlis, daloties ar savu pieredzi, gan veidojot Nacionālo aizsardzības akadēmiju, gan arī strādājot kā štāba priekšnieks. Un šajā sakarā ir ļoti svarīgi saprast, lai sabiedrība attīstītos, ir jābūt diskusijai, ir jābūt kritikai, un pēc kuras seko lēmuma pieņemšana un šī lēmuma īstenošana un izpilde. Un ļoti svarīgi saprast tajā lietā, ka kad ir pieņemts lēmums, tad neskatoties uz to, vai tu biji pret, vai tu biji par, vai tev bija cits viedoklis, tev ir jāpilda tas lēmums, jo tas lēmums tika izdiskutēts, tika sameklēts labākais risinājums, labākais viedoklis, un kurš atbilst sabiedrības, teiksim tā, visām pusēm, jo mēs esam daudzpusīgi. Mēs esam sabiedrība, kura pārstāv gan strādniekus, gan inteligenciju, gan, teiksim, skolotājus, medikus, un tiek izvērtētas prioritātes, un izvietot no šīm prioritātēm ir izvēlēts pareizais lēmums. Un man tā liekas,
Šajā sakarā, ko jūs teicāt, es arī tam piekrītu, bet es gribētu uzsvert, ka ļoti svarīgi tam cilvēkam, kurš sevi uzskata par patriotu un kurš kritizē, ir saprast, kad ir tas laiks beidzies, kad to kritiku ir jāpārstāj. Jo bija diskusija, bija iespēja izteikties, bija iespēja pārliecināt. Ja tu neesi spējīgs pārliecināt, ja nav pietiekami argumentu, tad arī atbilstoši ir jāstrādā, lai sameklētu šos argumentus, pārliecinātu un dotu savu viedokli. Un Kārlis, nākošais, kam gribētu pieskārties, ir par tām lietām, kas attiecas uz Latviju. Un es burtiski nesen ieskatījos datos par mirstību sakarā ar Covid slimību un pārējām lietām, man tā liekas, mēs periodiski ieskatāmies. Un mani vēlreiz, kārtējo reizi šokēja tie dati par pirmo pusgadu, 21. Gada pirmo pusgadu, gan mirstība, bet visvairāk mani šokēja dzimstība. Tas ir tas fakts, kas, par ko man tā liekas, ir jādomā un jāpieņem lēmums, ir jābeidz diskutēt, spriest, jo dzimstība salīdzinājumā ar mirstību ir divas reizes zemāk, tieši uz pusi. Tas ir par pirmo pusgadu varat ieskatīties, apskatīties, tas ir mums mirst divas reizes vairāk cilvēku nekā dzimst. Ja mēs paskatāmies uz to, cik cilvēku aizbrauc projām, cik izvēlas biznesu citās valstīs, tad kāda ir valsts nākotne un par ko mēs varam spriest, runāt gan par valsts aizsardzību, par pārējām lietām. Pirmā vieta un pati svarīgākā pēc mana viedokļa ir demografiskā situācija valstī, kas ir vienkārši šokējoša. Un ja runā par nākamām un svarīgākajām lietām, ko izdiskutējot, ir jāpieņem lēmumu, un par ko mēs vairākas reizes arī runājām mūsu mazajā pulciņā, apspriedām, tas ir, un arī pagājušais mēs to apspriedām, tas ir vienotība, un ka tauta tiek sadalīta. Mēs runājām, kā tiek sadalīta, kādā veidā, pēc kādiem principiem, es varbūt neatkārtošos, bet tas ir tas, kā mums trūkst. Un ja mums nav tās vienotības, ir ļoti grūti pieņemt lēmumu. Ir ļoti grūti pieņemt lēmumu. Un tas ir tas, pie kurā es gribu atgriezties, par ko es teicu pirmajā reizē, kad izdiskutējot ir jāpieņem lēmumu. Un ja nav vienotības, nav iespējams pieņemt pareizo lēmumu. Un trešā lieta ir izglītība, jo gan Raimonds pieskārās, gan Kārlis pieskārās pie tā, ka mums vajadzīgi profesionāli. Mums vajadzīgi profesionāli gan politikā, gan medicīnā, gan bruņotajos spēkos un visās pārējās nozarēs. Un šos profesionāļus mēs nespēsim iegūt, nesagatavojot skolā, es pat teikšu bērnu dārzā, skolā, vidusskolā, vai profesionāla tehniskajā, vai institūtā, vai universitātē, bet izglītība ir ļoti svarīga loma. Mans viedoklis, šīs ir trīs svarīgas lietas, kam ir jāpievērš. Jāpievērš, un tad mēs varam runāt par tādām lietām, kas ir otršķirīgas. Tas ir mans viedoklis. Un ja jums ir ko piebilst, lūdzu arī. Nu labi, tai laikā Vācija sacīja welcome, lūdzu, laipni gaidīti, nu tas bija un viņi uz Vāciju ļoti daudz arī devās. Bet tagad situācija ir mainījusies. Vācijai kādreiz Merkelē ar uzdeva jautājumu, viņiem daudz tur turku atnākuši, nu kā jūs jums tā integrācija? Nu, viņa saka, tā, ka nevisai, es arī Vācijas esmu bijis, redzējis, kā tur ar valodu, kā tā integrācija, nu, nevisai tā notiek. Tā ir tautība, viņiem ir savas tradīcijas un tam līdzīgi, tā ir problēma. Un tagad tā problēma no dienvidiem ir pārnākusi šeit uz Baltijas valstīm, nu, un ir sevišķi izteikti, tas ir skaidrs, ka tu līdā.
Un es gribētu, tā mūsu ikdienas problēma, kur tagad jau arī poļi runā, ka ir NATO vajadzētu iesaistīt 4. Paragrafu, tur pārrunāt. Tā situācija kļūs ir nopietna. Un cik es zinu, Raimonds ir nedaudz arī sagatavojies par to jautājumu, var izteikt saviedokli, nu mēs pēc tam arī par to varēsim parunāt. Raimonds? Jā, paldies, bet es tomēr atceros vienu lietu piepriekšējo jautājumu, ja, kad es minēju, ka nu, mūsu sfērā, militārajā drošības sfērā, lai sasniegtu kādu amatu vai pakāpi, ir nepieciešama noteikti izglītība un ļoti, ļoti daudz kritēriju jāpiepilda. Līdz ar to es neredzu par īpašu problēmu, lai šādi kritēriji tiktu attīstīti arī attiecībā, pieņemsim, uz nozares ministru. Es šobrīd varu vienkārši minēt vairākus, nu, pieņemsim, pēc tā saucamā meritokrātijas principu. Nu, kad cilvēkam ir 10, 15 vai 20 gadu pierādām pieredze nozarē, vadošajos amatos, attiecīga izglītība, nevainojuma reputācija, to visu var izdarīt un pieņemt tā likumu. Un tas diskvalificētu piedod visu šo te nekompetento muļķu varzu, kura bieži vien vienkārši kaut kur tiek iebāsta ministra amatos. Tā kā tas viss ir piedod politiskās gribas jautājums un tāksim, neliels juristu kopas izstrādāts likumprojekts, ko pieņem Saima un viss notiek. Runājot par nākamo situāciju, nu jā, nu, diemžēl, laikam šī te bēgļu situācija beidzot ir nonākusi arī pie mūsu robežām. Un, kā es atceros, es domāju, ka internets tādā ziņā ir laba lieta, ka mums uz mūžiem, mūžīgiem mūžiem paliks šo te, cik tur 150 cilvēku saraksts, kuri mums stāstīja pirms 7 gadiem par astrofiziķiem, ķirurgiem un visiem pārējiem, kuri nāk pāri robežām. Es domāju, ka lielākā daļa no viņiem šobrīd ir kauns, viņi negrib atcerēties visu šo, ko viņi tur sarakstījuši, visu tās muļķības un par ko viņi tur parakstījās. Bet nu šobrīd mēs redzam reāla situācija uz NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts robežām. Man ir no vismaz divas lietas nopietnas. Pirmkārt, Eiropas Savienība un Eiropas komisija parādīs savu absolūto neizpratni un nekompetenci par drošības jautājumiem, jo nu, principā mēs arī daļai stājāmies, un Eiropas Savienība ir daļa arī ne tikai ekonomiska, bet arī politiska un drošības apvienība. Un ja šīs te savienības augstākās amatpersonas un institūcijas neliekas nezinis par reālu dalību valstu apdraudējumu situāciju, ka atsakās finansēt šo dalību valstu, teiksim, centienus nostiprināt savus robežus, kuras vēlreiz atkārtoši arī Eiropas Savienības ārējās robežas, kuras tieši otrādi cenšas atbalstīt šo te politiku. Un tad rodas jautājums, man tieši tad jautājums, dārgie kolēģi, manuprāt, mēs nevienreiz vien esam redzējuši, ka teiksim, ideoloģija, tad, kad ideoloģija uzvar veselo saprātu, tad jebkura apvienība, jebkura valsts sabrūk. Jūs nevarat vienkārši tagad likt poļiem, lai viņi tagad visus ielaistu pie sevis, jo ir viena nians. Saskaņā visiem tiem Dublinas līgumiem pārējo polija būs atbildīga par šiem cilvēkiem. Poļiem vajadzēs nodarboties ar viņu izmitināšanu, barošanu, un viņi nevarēs vienkārši viņus uz Vāciju nosūtīt ar autobusu. Līdz ar to pilnīgi skaidrs, kāpēc Polija to dara. Un, nu, ir arī skaidrs, ka Polija nu, nepakļausies nekādam Eiropas Savienības un Eiropas komisijas lēmumiem, bet saproti, kas man teiksim pārsteidz, ka šeit ir tā nākamā problēma, ka nu, tad, kad jārunā ar par kaut kādu gurķu izmēru vai par kūpinātās gaļas tur dūmu sastāv, nu, tur viņi var runāt bezgalīgi ja, un pieņemt kaut kādas tur lēmumus. Tad, kad runa par reālu, teiksim, drošības izaicinājumu, kas skar NATO Eiropas Savienības dalību valsti, kas var izvērsties pat bruņotā konfliktā. Nu, manuprāt, būtiski nesen Britu ģenerālštāba priekšnieks teica, ka šobrīd situācija ir daudz bīstamāk nekā augstāk kara gados, jo šobrīd nav vairs neviena diplomātiskā kanāla praktiska, ar ko var, teiksim, risināt domstarpības. Šobrīd militārie spēki ir praktiski nu, 20 metru attālumā viens no otra. Šobrīd Briti ir paziņojuši, ka viņi nosūta Britu armijas bruņoto spēku vienību uz Poliju, tātad atbalstīt žoga celtniecību un atbalstīt inženieru tehniskās lietas Polijā. Krievijas federācija nu pat nosūtīja gaisa desanta bataljonu uz Groņu, kas ir
tieši pie Polijas un Lietuvas robežas Baltkrievijā. Tā kā nu, visi šīs lietas nu, viņas nerada nekādu optimismu. Un tas, ko es piekrītu Britu ģenerālštāba priekšniekam, tas, ka tā bīstamība tajā apstāklī, ka ja pirmkārt netiek veikts nekādas diplomātiskās pārunas, tad abas puses var vienkārši pārprast pretinieka nodomu. Nu, teiksim, nesaprast pretinieku nodomu, izdarīt nepareizus secinājumus un pieņemt lēmumu, teiksim, nu, veikt kaut kādu militāru darbību kaut kādā vietā. Un līdz ar to šo te visu diplomātisko kanālu nesamību šobrīd. Jā, tā kā mēs jau zinām, jā, ka, teiksim, no NATO infrastruktūra institūcijas Maskavā ir slēgtas, Krievijas pārstāvniecība NATO ir slēgta, un līdz ar to nav šo te kontaktu. Un ko mēs redzam uz Baltkrievijas, nu pilnīgi skaidrs, ka, ja kaut kas notiks, tad Krievijas federācija iestāsies arī Baltkrievijas pusē militāri. Neaizmirsīsim, ka ir vairākas organizācijas, pa ko pie mums aizmirst runāt. Pirmkārt, ir savienotā Baltkrievijas Krievijas valsts oficiāli, kur ir attiecīgi dokumentācija, attiecīgi dažādi līgumi, un ir attiecīgi arī, Krievu valdā viņi saucās ODKB, tātad nu, latviski liekam, kolektīvā drošības līguma organizācija, kur arī ietilps Krievijas federācija, Baltkrievija, Vidusāzijas valsts, pat Armēnija, kur ir principā, nu es negribu teikt NATO ekvivalents, bet arī tā ir aizsardzības organizācija, kur ietilps Krievijas federācija. Un līdz ar to, teiksim, arī tajā pusē pietiekam daudz spēku un spēju un līdzekļu, lai nu, kaut kā to situāciju arī eskalētu. Tā kā cerēsim, protams, ļoti, ka situācija uz Polijas, Baltkrievijas robežas izdosies nomierināt, bet šobrīd es redzu, ka tam būs ilgtermiņa sekas. Vēl vien ņemot vairāk, ka Eiropas Savienība nu pat burtiski mūsu raidījumus izlasīja, ka ir pieņēmusi atkal kārtējo tur sankciju paketi pret Baltkrieviju. Ja, tā kā es domāju, ka šeit ir ļoti bīstam, ka nu, Baltkrievi nepadosies. Tas ir skaidrs, un Krievijas federācija vēl mazāk. Ja, un līdz ar to, teiksim, ja nebūs nekādu pārunu, tad, diemžēl, nu, šī alternatīva ir tikai militāra konfrontācija. Es atvainojos, Kārle, ka es atkal te iespringstu. Un PSRS laikā, jā, kungi, bija likumā, ka varēja, ja kāds pārkāp robežu, bija pirmais bija brīdinājums šāviens, un nākamais bija pakaļā, kā saka. Ja? Es tomēr gribētu, vai jūs varētu šito pakomentēt par to šaušanu, jo es atceros, ka Dombrava no Nacionālās apvienības tur izteicās kaut ko par to šaušanu, tad nu, tur aparisti viņu uzreiz norēja, žurnālisti norēja uzreiz, kā tur, ka demokrātiskā valstī vispār kaut kas. Bet manuprāt, kungi mīļie, nu jūs redzējāt uz Polijas robežas, kas notiek, ja? Kad cērt kokus nost un gāž virsū uz žoga. Redzējāt to momentu, ja? Nu, bet vai tad nevar šāvienu pakaļā vai sāli pakaļā vai ūdens metējus izvest uz? Man tas liekas... Kārli, es atvainos, kamēr es neesmu, es ļoti īsti nokomentēšu. Ja mēs runājam par PSRS robežu apsardzi, tad nu, ļoti reti bija situācija, ka tev, teiksim, pretējā pusē ir 12 tūkstoši regulārās armijas vienība uzreiz pie robežas pili. Polijas gadījumā tur ir maz 12 tūkstoši, kā paši arī ir attiecīgi pateikuši, ka viņi ir mobilizējuši, nu, teiksim, tā dislocējuši 12 tūkstoši Polijas bruņoto spēku karavīru pie robežas. Neskaitot nemaz militāro policiju robežsardze. Otrs, protams, ka valsts robeža ir pilnīgi neaizskarama lieta, un es pieļauju, ka pilnīgi visi, nu arī Polijas, es domāju, valsts robežsardze tīvojas aktos un dažādās pavēlēs, ir ļoti konkrēti norādīts, pie kādiem apstākļiem var tikt pielietots, teiksim, navējušs spēks un šaujamieroči. Un es pilnīgi pieļauju, ka no tāda veida, rūpja robežas pārkāpšana, pārkāpums noteikti, nu, teiksim, attiecās uz šo te šaujamieroču pielietošanu. Vienkārši es pieļauju, ka visi iespējami ģenerāla štāba, analītiski centri ir izreicinājuši, vai tā situācija nevarēs eskalēties tik tālu, ka, teiksim, nosacīt jūs strāpat nevis tur migrantam, bet Baltkrievu robežsargam, Baltkrievu robežsargu strāpa diviem poļu robežsargiem, un tad sākās nekontrolēt un ātra situācijas eskalācija. Ja? Un patikpat, cik jums aiz muguras jau ir jau bruņoto spēku vienības, patikpat, cik jums jau ir Krievijas desantnieki Groņā, tas viss var eskalēties ļoti īsā laikā, burtiski pāris stundu laikā, var eskalēties ledam konfliktam, nu, kur jau pēc tam būs ļoti grūti kaut kādā veidā normā tā visa tā problēma.
situācija uz Baltkrievijas, Polijas un, es teikšu, arī Lietuvas un Latvijas robežas nav no tām labākām uz doto brīdi, un es pilnīgi piekrītu, ka vairākiem viedokļiem, kuri ir izteikti, ka tas ir speciāli, šī situācija ir speciāli veidota. Es par to pat nešaubos. Šodien Reuterā ir arī raksts, kur tiek ņemtas intervijas no tiem bēgļiem, kuri ieradušies uz Baltkrieviju, kā viņi tikuši, cik viņi maksājuši, kā viņi no Minskas tika piegādāti līdz robežai. Un es domāju, tur nav apspriežams, ka tas ir tiešām plānota un speciāli veidota tāda situācija. Un, protams, ka tiek koncentrēti bruņoties spēki, kā mēs zinām, arī Latvija izsludināja neplānotas mācības, un 3000 zemesargu atrodas uz Latvijas-Baltkrievijas robežas, netālu no šīs robežas. Atbilstoši, es domāju, līdzīgas situācijas ir arī Polijā un Lietuvā. Diskusija iet par 4. pantu. Tas ir 4. pants, tas ir konsultācijas, ka Polija pieprasa NATO dalību valstu konsultāciju attiecībā uz izveidojošo situāciju. Un es pilnīgi piekrītu Raimondam, neskatoties uz to, ka varbūt kaut kur reglamentos ir ierakstīts par to, ka var šaut brīdinājuma šāvienu un apturēt, bet tā nav tā situācija, kuru vajadzētu izmantot tieši šajā gadījumā, jo eskalācija var uzliesmot, un man tā liekas, ir bijuši ļoti daudz piemēru, jau, kuri varēja novest līdz eskalācijai, kā mēs zinām, ir sameklēti arī nomirušie migranti, ir ievainots Polijas karavīrs, kurš vai robežsargs, kuram metā ar akmeni, ir bijuši citi savainojumi, un tiešām situācija ir tik saspēlēta, ka ja būs šāvieni, tad tiešām tas var pārvērsties par nekontrolējumu rīcību gan no vienas, gan no otras puses. Es domāju par nekontrolētu pat vairāk no migrantiem, kuri var darīt kaut kādas neparedzētas darbības. Šīs neparedzētas darbības tiek atbalstītas arī no Baltkrievijas. Ja jūs pamanījāt, tad ir savesti migranti uz kontrolpunktu dotajā brīdī, un kur viņiem pateikts, ka jūs gaida Vācijas autobusi, kuri pāri Polijas robežai ir gatavi vest jūs uz Vāciju. Atbilstoši Vācija to arī noraida. Un tāda informācija tiek pasludināta tiem migrantiem atbilstoši atrodoties informācijas tādā vienā pusē, kur saņemot tikai vienveidīgu informāciju, viņi arī domā, ka varbūt tie autobusi ir Polijas pusē, kuri gatavi viņus vest uz Vāciju. Diemžēl šo situāciju ir jārisina un jārisina nepārprotami caur diplomātiskiem kanāliem, ir jārisina ar diskusiju. Es gribēju teikt, ka nevis nav tā, ka nekas nenotiek, kā jūs zināt, arī Vācijas kanclere ir sarunājusies ar Putinu. Lukašenka ir izteicis arī savu viedokli, ka viņš vairāk nevedīs turistus, tie ir turisti. Jā, kā jūs ziniet, jā. Nevedīs turistus no Irānas, Sīrijas, Irākas, Afganistānas, lai no kurienes viņi nebūtu. Un ir arī Raimonds pareizi akcentējis to, ja Polija ielaidīs šos
migrantus, tad tā būs Polijas jau atbildība, nevis Baltkrievijas atbildība, kā viņus izraidīt un aizvest projām. Un tāda ir Eiropas Savienības likumdošana. Un jādara, tiešām ir jādara viss, lai šie migranti paliktu Baltkrievijā. Varbūt ir pat jāatbalsta, lai viņi tiktu nogādāti atpakaļ uz tām valstīm, no kurienes viņi ir atlidojuši. Jādot varbūt arī kompensācija, jo katrs no tiem migrantiem pēc tā Reuters korespondenta datiem ir iztērējuši pāri tūkstošiem eiro vai dolāru, lai dabūtu vīzas, biļetes un nokļūtu līdz Minskai. Ir jāmeklē risinājumi, un kā saka, labāk ir slikts mirs nekā labs karš. Ir tāds teiciens kaut kur apmēram. Jā, tā ka ir jārisina miermīlīgi un caur diplomātiskajiem kanāliem, sarunām, tikšanām starp vadītājiem. Sankcijas, protams, ka uz Baltkrieviju es arī izlasīju šo paziņojumu. Es nedomāju, ka tas palīdzēs vienkārši Eiropas Savienība ir pieņēmusi stingru nostāju, ka viņa neatbalsta Lukašenko, un ar tām sankcijām es nedomāju, ka dotajā brīdī tas ir pareizais risinājums, jo tur vajadzēja meklēt kaut kādu sarunu diskusiju, lai atrisinātu daudz miermīlīgāk šo situāciju. Tāds ir mans viedoklis. Paldies. Tad es ne dažas piezīmēs, ka PSR laikos patiešām uz tās robežas bija daudz stingrāk, un tā nevarēja pāri robežai. Mēs atceramies arī, vismaz esam redzējuši nostāstus, lasījuši, kā bija Berlīnē siena, kas tur apās kaut kur pāri tika nošauti un cilvēki gāja bojā. Tur bija ļoti strikti, bet pasaulē ir mainījusies. Mani pārsteidz tas, ka tak ir daudzas demokrātiskās valstis rietumu pusē, kas nosoda Poliju. Ko jūs dariet, bērni, sievietes? Kā jūs tik ciesirdīgi variet attiekties? Tur ir mūsu ar problēma, ka tā rietumu pasauli, jā, tā kā kopumā nosoda, bet ne visas valstis, daļa nosoda, un tur ir dažādi tie viedokļi. Nu, skatieties, tā arī atcerās tie, kas Trumpu kritizēja ļoti, arī Latvijā šeit daži ar tām uz lūpām. Trumps cēla sienu, nu, lai norobežotos no Meksikas, kas pa muļķībām naudas iztērēt viss. Viņš jau tā kā paredzēja arī tur problēmas. Amerikāņiem arī ir ar tiem bēgļiem un iebraucējiem ir problēmas. Tā ir Amerikā, kur ir iespējas jau ir kolosālas. Bet arī bija, un tika nosodīts pēc tam, tagad jau nu parāda, kam bija taisnība, kam nebija taisnība. Ja runā, man Raimondam drusku tā kā es nepiekritu, ka tu runāji par Baltkrieviem, un vai Krievi tur tā kā nepiekritīs vai kā pretosies, jautājums ir nedaudz par citu. Tur jau nav par tautu Baltkrieviem, par vadītāju, par vadību. Tur ir tā būtiska atšķirība. Jo Baltkrievu tie paši cilvēki protestēja, ka Lukašenko jau nav oficiāli, no oficiāli viņš tur skaitās, tā ievēlēts prezidents, bet atzīt to leģimitāti, jau ne rietumos neatzīs, ne arī daudzi cilvēki, kas ir Baltkrievijā. Es vienkārši, es arī pazīstam tur atiet, kas iedzīvotēji, kas gāja no sākuma protestē, kamēr nesāka likt cietumos, nu un protestu vienkārši nospiedā. Tā kā tur mēs tā kā akurāti pieiesim, ka tas ir, nu, ir ar spēku. Bet vēl ir viens tāds moments ir par to, kad gan Puķins, Merkelei tāt ir vairāk zvāni bijuši teikuši, visu laiku sūta, nu runēt Lukašenka. Mēs jau tur nepiemēram Lukašenka. Rietumim ir ļoti sarežģīti sākt runāt par valstiskām lietām ar cilvēku, kas nav atzīts, ka viņš ir ievēlēts par prezidentu. Tas ir diezgan sarežģīti. Ja viņš būtu atzīts, ka ir ievēlēts, un tam rietumi principā neatzīst. Un tāt runāt ar kaut kādu cilvēku, nu, viņš gribēs, lai tur sācies noņem, tas rada tās problēmas. Tā kā tur ir savas problēmas. Bet tagad, tā kā mūsu laiks arī iet uz nobeiguma pusi, es gribētu, tu gribi pateikt, lūdzu, Raimonds, tāpēc tam ir.
Nu, principā tā metode ir ļoti vienkārša. Ja tu atceries, nu, par Baltkrieviju var tieši to pašu teikt, bet tu es domāju, sapratīsi. Ja pirms kaut kādu mēnešu arī Polijā bija kaut kādas demonstrācijas pret valdību un pret visu šo te kursu, un tur bija kaut kādi 40 tūkstoši, pat pēc rietumu visām labākajām aplesēm tur nebija vairāk. Un tad visi šie te, teiksim tā, Eiropa parlamenta frakciju vadītāji, kā es jau teicu, kuri daži no viņiem, kad bija premjerministri, tad, kad viņiem 15 minūšu attālumā bija teroristu vienkārši kvartāli veseli, ka viņš neko nevarēja vispār kontrolēt. Viņš tomēr vienmēr atļāvās kaut ko aizrādīt Ungārijai, Polijai, Krievijai. Un visi šis bars ar tiem Eiropa parlamenta vadītājiem stāstīja Moraveckim, Polijas. Jūs neesat Polijas premjers, Polijas tauta ir uz ielām. Mēs visi viņus redzējām, 40 tūkstoši. Zin, Kārli, cik ir 40 tūkstoši no 40 miljoniem Polijas iedzīvotāji? 0,1%. Un ja kāds tagad rietumos stāsta, ka tā ir Polijas tauta, kur būtu jāuzklausa, es tev teikšu, nē, tā nav absolūti nekāda Polijas tauta. Tā ir niecīga, neliela, skaļa un agresīva, teiksim, mazākuma tāds piliens. Ja? Tāpēc balstīties uz tiem, kur tur skraida ar ielām, ar karogiem, nu, es domāju, tas absolūti nav pareizi. Ja? Otrkārt, nu, vēsturē ļoti bieži bijis moments arī piedoda to pašu padomu savienību. Viņus arī neviens neatzina pirmos 5 gadus, bet pēc tam saprata, ka cars neatgriezīsies un nekā cita nebūs, nācās vien diplomātiskās attiecības atjaunot. Un tad, kad viņi zvanīja te pašai Tihanovskai, nu, ko Tihanovska skaitās pie viņiem prezidents un tālākās, ko viņa var, ko viņa regulē, kas viņa vispār ir tādi. Jūs varat atzīt, ko jūs gribat, bet ja tur nav apakšā reāla spēka, sevišķi šobrīd. Nu, viens nepakļauksies Tihanovskai, ne Valsts drošības komiteja, ne robežsargi, ne iekšlietu ministrija. Tā kā, principā tā situācija, tu atzīšana arī ir tāda. Es varu, ka rietumiem tagad ir ārkārtīgi grūti kaut ko situāciju atrisināt, bet, nu, lūdzu, nu, tad lai Tihanovska atrisina šo situāciju. Es ar nepacietību gaidu. Labi. Paldies par viedokli. Es uzklausu, man tur atšķirās viedokļus, bet nu, tas ir labi, ka cilvēki var būt dažādi viedokļi. Tādēļ es tomēr uz to nobeigumu redošu vēl jūs arī izteikties. Es izteikšu atkal savu priešlikumu, kas ir ļoti priešlikums, kuru uzreiz var daudzi kritizēt un teikt, tas ir galīgais murks, bet arī kaut kādu došu pamatojumu. Nepārāk ilgi, dažas minūtes. Pirms otrā pasaules karā bija nāciju līga, kas izrādījās neefektīva un tika mainīta pēc kara uz apvienoto nāciju organizāciju, uz ANO. Cik šodien efektīva ir ANO? Cilvēki visi jau lasa, skatās. Domāju, cilvēki neizjūtās efektivitāti. Daudz cilvēku saņem naudas lielas, visādas komisijas, visādi tur spriedumi, bet efektivitāte, domāju, ir ļoti zema. Tā aktuālā tēma ir Baltkrievijas robeža, nu, ko mēs sākam runāt. Kopumā daudzi konflikti sākās un ir sakara ar robežām. Pat otrais pasaules karš formāli, jeb oficiāli, sākās ar robežu pārkāpumu. Nu, vācieši paši organizēja, bet tur sacīja, tur ir poļi bijuši un tam līdzīgi. Un sākās tā, ka tas bija iegans, lai sāktos karš. Arī beidzot otru pasaules karu, uzvarētai vienojas, sākvāt nemainīgas robežas. Tas tika vispār ir ievērus. Kaliningradas apgabals vai Kenigsberga, kur kādreiz bija, vai Japānā, tur skatāmies tos, kas ir atsevišķas salas. Notikumi uz Ukrainas robežām. Tagad uz Baltkrievijas, Polijas robežas un tā tālāk. Daudzās starptautiskās organizācijas nosoda, bet problēmu risinājums nav sasniegts. Nu, par ko mēs arī runājam un tagad vispārīgi arī NATO vajag iesaistīt. Mans piedāvājums, kas izklausās, varbūt diezgan tāds savāds. Pirmais, ANO vienojas par dažiem konceptuāliem principiem. ANO ir tādi likumi, tur ir asimtiem, bet vajag tikai dažus. Konceptuālus principus, kuriem piekrīt visas ANO valstis un stingri tos ievēro. Valstis, kas tam nepiekrīt, nevar būt ANO valstis. Nekā tāda, ka visas praktiski valstis ir ANO valstis. Nevar būt, ja tu nepiekrīti tiem principiem. Var būt valstis, kur cilvēku sēd vai ko tur dara, bet tas ir to valsti, un tā nav tā ANO valsts. Tie principi patiešām ir kā dieva baušļi, bet tikai nedaudzi.
Tur ir svarīgi, lai būtu nedaudzi visi piekrituši un saprotami. Otkārt, tiek izveidota uz mākslīga intelekta bāzes ANO tiesā, kas vērtē vai valsts nepārkāpj pieņemtos konceptuālos principus. Viņu ir nedaudz. ANO valstis piekrīt šādai tiesai un pilda tās lēmumus, ja grib palikt šajā organizācijā. Tur ir kā vienkārši, tagad kaut kāda starptautiskās tiesas, tiesnieši ietekmējās, tur ir politiskā ietekme un tam līdzīgi. Treškārt, ANO ir sava spēku struktūra, nu kā policija. Ja kāda valsts nolēm ieņemt vai pārkāpt ANO valsts robežas, tad viņa var iedarbot. Piemēram, uz NATO bāzes veidotā struktūra, kurā dažas valstis var būt kā asociētie locekļi. 2020. Gadu sākumā bija reālas sarunas, ka Krievija būs, ka ņems dalību NATO kā asociētais loceklis. Ne, tās bija reālas sarunas savā laikā. Nu, papildinājums tam vēl. Tikai trīs tos punktus. Papildinājums. Pirms ANO valstis savstarpēji sadarbojoties būtu daudz pozitīvie momenti, kas radītu pamatotu interesi būt par ANO valsti. Ne ANO valsts. Sava valsti var uzvest kā to grib un atļaut tās iedzīvot, bet nedrīkst iejaukties citas valsts dzīvē. ANO nejaucās, un mēs nejaucamies, ja kāda valsts kaut ko tur veido savu režīmu un tam līdzīgi. Piemērs ir Afganistāna. Cik daudz valstu centās pēdiņās palīdzēt, iemācīt, lietot demokrātiskos principus, un kāds ir rezultāts? Nu, mēs zinām, sākot ar Lielbritāniju, gan PSRS laikos, nu mēs, kas esam redzījuši un piedzīvojuši vai paši ņemuši dalību. Otkārt, ļoti akurāti vajag formulēt un saprast jēdzienus, es nedaudz pieskaus, bēgļi, migranti un tā tālāk. Piemēram, bēgļi var rasties, kad viena valsts iekaro citu. Šajā gadījumā tas būtu, ka divas ne-ANO valstis sāk karot savā starpā un viena zaudē savu valsti. Nu, tad no tās nāk bēgļi. Tad ir bēgļi, bet nemieri pašā valstī ir šis valsts iedzīvotāju atbildība. Ne no malas, bet paši iedzīvotāji risiniet tās problēmas, kas ir jūsu valstī. ANO valstis nepārdotu tādām valstī ieročus un stingri kontrolētu biznesu ar tām. Tur ir tā būtībā. Tagad tas biznes nauda par visu ieročus pārdot. Visi, kam tur vajag, nevajag kāda valsts ir, bet tur to kontrolētu. Treškārt, ar uzņemošās valsts piekrišanu, tajā var ierasties cilvēki no dažādām valstīm. Un uzņemošā valsts atbild par uzņemto cilvēku uzvedību, jo iebraucēji kļūst par šīs valsts pilsoņiem vai vismaz pagaidu iedzīvotējiem. No tādi tā kā ne tik pārāk sarežģīti principi, bet rakstīsies, esmu arī mēģinājis kaut kur rakties, saprotu, tas nav mana līmeņa, tas ir valstu un tam līdzīgi līmeņa. Bet nu vispār ir aizdomāties vajadzētu, kad runā par to mākslīgu intelektu, mēs arī šeit ar jums runājam par to. Un ja ir kaut kādi vienkārši principi, kas ir jāievēro, kas nebūtu apstrīdami, nu, ka vienkārši ir principi, kas ir jāievēro. Tur mākslīgais intelekts jau šodien varētu nostrādāt perfekti. Un ja nav NATO valsts, ja nav ANO valsts, tad viņi var darīt, ko gribēt, bet tikai nejauciet. Mēs aizsargājam ot ANO valstis, kā tāda NATO valstis aizsargā savu teritoriju. Tur nebūtu tāda, nu, teritorijas, tur aizsargā, nu, arī tā skaitā teritorijas tie visi pārkāpumi. Tas ir vienkārši, kas klaus vai skatās, vielā pārdomām, tas nenozīmē, ka saprotams, ka izsacie tā trītu pieņems vai tās. Bet principā tie jautājumi ir priekš diskusijām, var apspriest, var padiskutēt. Nu, es kaut kādu centos arī nedaudz pamatot. Tas man ir šodien viss, bet es vēl saviem kolēģiem dodu iespēju izteikties nobeigumā. Es vienu vārdu, ja tur par to nobeigumu saku, man šodien bija kāda intervija arī tajā televīzijā, tur par tiem atbildīgiem un tam līdzīgi, nu kā Latvija ar visiem tām krīzēm un visām tām lietām. Un es pasacīju, nu kā mēs karavīri ir. Ir viens komandieris, viņš ir atbildīgs. Nu arī Raimonds teica, ir arī Juris par to teica. Nu saprotams, ja runā, ir lokālā krīze, Maksimā sabrukā vai prezidenta pilsdega, ja ir lokāla, tur var
premjerministrs nozīmē, jā, tā ir lokālā krīze un atbildīgs ir, sacīsim, Rīgas mērs vai iekšlietu ministrs, bet ir valsts līmeņa krīze, nu kā tā atkovi, tur ir atbildīgs, ir premjerministrs, punkts. Un tur nevajag nekādu diskusiju, un tur ir, viņš ir atbildīgs, viņam ir jāatbild. Kā viņš organizē to darbu, kuru viņš noņem, kuru tur liek, nu kā militārie, mēs to zinām, komandieris ir atbildīgs, vai viņš tur tieši vai netieši, bet viņš ir atbildīgs, un to viņš dara. Labi, es izteicos, mani kolēģi vēl jums ir ko, jo tā jau laiks mums ir gājis jau, jā. Mēs ievērojam laiku. Kārli, paldies, es varbūt norobežošos ar to, ka es pilnīgi piekrītu tam, ka nevar būt tā, ka pasaulē ir varas vakums. Un diemžēl ANO nav spējīga pieņemt svarīgus lēmumus, un tas degradē pašu organizāciju un atbilstoši cieš iedzīvotāji, valstu iedzīvotāji. Tur ir jārisina un jāmeklē risinājums, tam es pilnīgi piekrītu, bet es varbūt atturēšos no saviem komentāriem, kā un kā tas ir jābūt, jo tas tiešām ir ļoti, ļoti sarežģīts jautājums. Paldies! Es arī piekrītu, Juri, un. Bet mēs tā kā pēc tam atkal vairāk esam tur nākotnē par Latviju, mēs tā kā visu laiku taisam to pārēju. Latvija jau nu ir vienkāršāk tikt galā, bet principā nu mums arī ir daudz to problēmu, un primāri piekrītu, ko Raimonds teica, pat valsts pārvaldēs tā sistēma, nu viņai nestrāda, viņa nav efektīva. Izveidojas tur sauciet koalīcijas padome, sapulce vai birojas vai kur tur sanāk partijas, kas tā kā vairākumā ir, un tad viņi lem tur turās kopā, un tikai ka viens kaut kur sabruks, tad nu, izjūgs koalīcija, mainīsies, nu ko, nu mainās, un daudzās valstīs mainās, valdības, daudz kas mainās, ja demokrātiska valsts, bet šitā turēšiet kopā, tad tas rada nu, tādu diezgan sliktu, pieskaņu un tādā, vai tur turās pēc amatērāk, vai tautas labāk grib kaut ko darīt. Tā, jā, gribi, Raimond, lūdzu? Nu, ļoti īsi. Viss šīs starptautiskās organizācijas bija radītas pilnīgi citos globālās drošības apstākļos. Gan ANO, gan daļai NATO, Eiropas Savienība, Eiropas Drošības un Sadarbības organizācija. Šobrīd ir pilnīgi cita drošības izaicinājuma, un līdz ar to piekrīt jums abiem diviem, ka tas galvenais moments ātri un efektīgi lēmumu pieņemšana nenotiek. Un kā rezultātā tas haoss un visas tās problēmas tikai pastiprinās. Tas arī viss. Klausītēm arī, ka tagad jau NATO strādā pie jaunā strateģiskā koncepta, kas viņš tā kā mainīsies un tur ņems, mēģinās vismaz ņemt vērā esošo situāciju pasaulē, kur parādās Ķīna nekā ienaidnieks, bet nu katrā ziņā, kas rada daudzus jautājumus. Un šitās moments tāds ir diezgan būtiskis, kad Amerikas Savienotās valstis savu uzmanību arī daudz pievērš Austrālijai, Ķīnai, tam reģionam. Un tas rada jautājumus, vai Eiropā tiks tā uzmanība tikpat lielā mērā, kā bija līdz šim. Nu, daudz jautājumi ir, bet nu tā, ok. Es piekrītu, kolēģi, mums tur principā tie viedokļi, ar ko daudz neatšķirās, ir kādas nianses, kur mums jau varbūt. Tā, paldies un uz redzēšanos!